Nu, ko mūsu mazie draugi, mēs esam sākuši mūsu jauno interesanto testa video, kurā mēs spēlējam divus dauņus, kas ir ieradušies šajā ciematā, lai noregulētu nu, kārtību, tā teikt. Nedaudz, teiksim, piesaist lohus. Nu, tā nedaudz, jā, nu. Paregulēt satiksmi, tā teikt. Ar zobeniem un ar sitieniem pa seju. Jā, un es cik zinu, ka šie divi spēlētāji nemaz alkoholu nelieto. Nē, absolūti nē. Tāpēc man jācīdinās ar muciem. Nē, lai vēl kas pa džekmi. Tas ir b***. Tur ieliek šeit šo. O, kā te man ir, kādas man ir dūris? Jau, jau, tur ir policists. Policists, nācārā palīdz mums. O, tu laikam ir bijis kāds kaņš? Nē, te viss ir kārtībā. Te viss ir pilnīgi kārtībā. Jau, džeki, džeki, opa, tev ir tik daudz naudas, jau, to es savācu viņš traudinājam. Jau, tev ir bloms, jau kā. Jā, p***. Tā rada manu prikolīgu robotu. Saņem. Nē, sit viņu, nevis man. Tu esi ļoti stilīgs, Džeks. To es zinu. Es paņemu tavu bomu. Nē, pirst. Nē, es paspēršu visu naudu. Un labas ejam. Jūs palikat pēc nekojoties. Nē, vēl džek, man jums ir... Lai, kur tie rozā kostīmi, saprotami, traici vēl jau sāciet. Tā, labi, mierā. Jā, man liekas, ka mēs pašaizdzinājāmies. Nu, kā vienmēr, jā. Tas bija tāds triks vienkārši. O, redzēj, ka es māk, jā, redzēj, jā. Nākamais ir... Tātad, šī ir ekskursija mūsu muzejā. Tātad, lūdzu. Aiziet. Nākošais eksponāts. Neģer. Un dinosaurs. Šis tas, šis Jankam līdzīgs. Bēbis, kam, au. Tu kādi lohi. Mēs? Mēs noteikti nu. Nē, tas pats par sevi. Jā. Labi, kroč, tu ņem kreiso pusē, es ņem labojam. Strādājiem, ne? Strādājiem, no strādājiem. Līdzās? Ej pa kreisi. Labi, cīnies to veceni, bļeļ. Tu nevar sodot pamūtu veceni, bļeļ, nu, come on. Saņem iespēju. Labi, kas tas ir? Kas tas ir? Lecam bedri iekšu vakar. Klausies, asais pauze, var uzlēt uz sekundi? Nē. Nē, man vajag čubēt. Vajadz jātrāk padomā. Tā, neiksīts ir pa labiem. Nē, labi. Džeki. Jūs varētu laipni džekim uzdod piesmēķēt. Paldies. Tā, man nosita? Nē, nosita. Tā, tu uzspēlē minūti viens pats, es tos atnošu. O, uzspēlē minūti viens pats. Ar viens zobeniem, bet... Saldās nī***, stāv un garš apkārt. Pilnīgs idiots, un paskaties uz viņu. Un kam viņš ir vajadzīgs, man ir kepelns, divi duņš, viņš ir tāds lohs, nu. Jau. Mosties. Mos***. Bļēd lohs. O, redzēju, dabūju pamūti, bļu.
Давай, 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 давай. Evo man šito vajag. Šito man vajag. Nu, liet pa vēlu. Labi. Ko tu tur šauj? Kaut kāds huiņas atkal. Nā, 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 nā. Jā, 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 jā. Uj, uj, uj. Labs, apēdīšu gaļi. Mīlēšu kafiju. Nu, man traucēja dzert kafiju un dēst. Tu... Stupēs pļūt. Dēst. Tu. Jā, tu. Tu tauni. Au. Ir lagi mums liet traucē. No, paldies, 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 Džekam. Jūs mums vajag nevajadzē. Jau otru reizi zaudēju! Jau otru reizi zaudēju! Tas ir p***. Tā. Kur mans palīgs? Kur mans palīgs? Kurš man nekā nepalīdz? Au. Jau, labi. Tev ir debīls krāsmati. Nu, tu šauj kaut kāds... Kaut kāds... Savu ieroču. Ohoho, un tev draugs tāds nevajag. Un te ir mans draugs, kurš man nekā neplīdz vienkārši stāv un skatās un vienkārši smīra. O, hello, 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 hello. Nē, paldies, mēs ar tikām bez tevis arī labi galā. Ā, es esmu klāt. Šis gundim līdzīgs. Tā, man liekas, ka jāzvana Mikiņam, bet man liekas, ka Mikis atrasinās šis problēmas. Mikiņš atrasinās visu problēmu. Jā, Mikis ir Mikis. Aiziet! O! Kas tu tās esi, brē? Jojojojo, pabūti, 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 brē! Jā, man liekas. Labi, dod visam pabūties, esi atbūties. Kroču, es jau kāds, kamēr tu tur atpūties, es kāds trīs reizi jau zaudēju. Tu esi daunis, bet? Tu zini, jā. Esiet, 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 esiet. Tu visu redzi. Tas ir savāds. Nu, bagam, bagam, nahuj projām, no šeit, bļed. O, es tāpēc šeit kūk. Ej, tu sidīs. Tā, man liekas, ka... O, man ir pičiks. Man ir pičiks. Man ir pičiks, bļed. Šī slošošu, bļed. Nu, kurš nāk? Kurš nāk? O, paldies. Bļi, man ir tāds bomis bija. Piu, piu, piu. Beidzās patrons. Jā, nu man liekas, ka rekur īsti vīdietis steigā apkārt. Īsti profesionāri. Vai jūs, Jānis, lūdzu nevarētu padalīties, ar ko jūs šovakar veldzējies savas slāpes? Es veldzēju savas slāpes ar kaut ko brūnu un garšību. Ā. Un jautājums, vai viņam ir 40% tauku vai... Viņam ir daudz procentu tauku. Ā. Tad jau tas... Tad jau izskatās pēc 40 grādiem. Tas iespējams, jā. Tas ir izskatās pēc... Es jūtos ļoti stiprs šobrīd. Bet tas, dimžēl, nomir. Labi, ejam tālāk.
Kāpēc vairs neesi ninja? Ir kaut tavi draugi ninjas. Varēja ar viņiem sarunāt visu, kas jādara. Pārvērties par kaut kādu zilu geju. Nu es esmu tuvāks vai patiesībā? Tagad viņi visi ir dusmīgi mūs tevi. Jā, un es gribētu izmācot šo brīdi un nodot sveicienus Jānī Jankam, kurš brauc ar sporta auto. Jankam, tev ir krūts labā. Oho, čeku, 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 čeku. Jā, sveiki, arēna. Lieliski. Jā, man liekas, ka mēs esam īsti profesionāli. Mēs cīnīmies arēnā, tikai mēs mazliet, tev mazliet pārcieti par pusēm. Jā. Un tu pārvērties par bebi. Jā, nu man ir fantastisks figūras. Jā, nu ko lai stāsti, nu alkohols tā ir liela problēma. Visai mūsu nācijai. Jā. Tev atkal pārcirt propusēm. Alkoholu nevajag lietot. Nekad gadījumā. Ir cīvišķi nevajag nekad braukt ar takšiem un pēc tam nemaksāt viņiem. Nekad. To nekad nevajag darīt. Nē. Kādī nevajag pazust pēkšņi no visiem. Nevajag asāt draugus ar turīm. O, oh, kas tas? Go. O, oh, kurš esmu es, kurš esmu? Tu esi jau zinu, es esmu bebis. Es nu esi tam boss? Nevar būt. Mēs ejam tālāk. Mēs ejam cirku! Kas varbūt jau kāds par cirku? Kas tas tā ar ***? Nevar ir atklončus. O, nevarēja paņemt atklončus. Bļē ***. Cuki. Labi. Piu! Piu! Pia! Piu! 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 Jā, nu man ir... Tam pistikam ir 5 patrons. Mēs dzīvojam 2905. gadā. Un pistikam ir 5 patrons. Un mēs ielicam bedrē. Jā, man ir zinu. Un vēl viena arēna. Lieliski. Jā, man liekas, ka šeit ir kaut kas mistisks. Man liekas, ka jālciešā. Jādod. Pīpīgē. Čeki. Labi, ņem labo pusi, jā. Dovai, es ņemu visus pusus. Es viņu met. Kada? Jā, ņem labo pusi. Aiziet. Un te viss ir jāsadalos, jā, vienkārši jānāk uzreiz jāsadalos. Tā bija ļoti svarīga laboratorija. Neaiziet to vīrieti. Neaiziet to vīrieti. Tu, Džek, kur ir? O, nelabā, aiziet to vīrieti. Aiziet to vīrieti, dod viņam pamūt. Ko tu smā... Kas kā smāk? Huiu! Piu, piu, piu! Au! Tur tik traki jau? Jākš. Eju, čeki. Tā, Jāni. Stāsti, vai tu bieži lieto alkoholu? Nē, nekad. Tu
Давай, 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 ситом, ситом, ситом. Vabbè, ehi, ehi, sei. Non ci parli, cosmix. Mat mutas. Ma vedi il cioccolato. Tu tutti i quartini, sì. Nom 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 nom. Oh. Jā, man liekas, ka mēs esam īsti profesionāli. Nemaz īsti, bet vienkārši profesionāli. Mēs esam izgājuši cirku. O! O, nevar būt šito stage show, G. Labi, ņem stoķi. Nu, zin jau, ka nomierināsies, no? Nē, es nenomierinošos. Nu, es neko tu nē. Es esmu traks kā parasti. Es īti visu esmu dunčiem. Tev arī. Kā nepaņem stroķi? Un tevi nosita reklāma. Nu, paņemsim stroķi, bet tu... Jā. Tu esi daudz. Jā, bet tu zini. Un mēs iebraucam kanalizācijā. Piu! Piu! Doktor! Doktor! Vakar, kā bija dušas plagāt? Labi, draugi, nākošā ekskursijas vieta – akvārijas. Kurš ir pilns ar dauņiem? Labi, davai ņem labo pusi vedu. Davai, davai, davai. Neskri, neskri uz priekšu. Come on. Tu neesi spēlējis beat em up us. Nositam visus, kas ir ekrānā. Pēc tam vīdamies uz priekšu. Tad ņem vienu pusi, es ņem otru. Nu, tētē. Tu ņem vienu pusi, es ņem otru pusi. Es ņemu meitenes, tu ņem smirdīgus džeku. Nu labi, tu var ņemt smirdīgas robotas. Tā, es esmu zils. Pagas paņem, baby? Nē, paņem kopnē. Tu paņēmi sevi. Nē, es paņem baby. What the fuck? Labi. Neko neesēc. Neko neesēc. Tas viss ir doti svarīgs, zinātisks īpašums. Bet labi, saudot visiem punktu. Un šajā brīdī šķiet, kad spēli mums met virsū pilnīgi visus pretiniekus reizē trafīgā. Paņem šo te. Paldies. Bubis. Bubis. Ev. Bubis. Ооо, цикл елки.
Tā, draugi, tad šajā brīdī mēs laiksim beigsim mūsu pirmo epizodi. Un... Jā, nu... Lai jums... Nē, mēs viņu teoretiski terorosim beigsim. Jā, tu nesastaidies, jā. Mēs viņu biedam teoretiski un mēs sāksim mūsu video. Nu, ko sākas sākot nākušajā epizodē. Tā kā paldies, paskatīšanos un tiekamies vēlāk.